Šajā uzdevumā jautāts noskaidrot, vai eksistē tāda trīsstūra piramīda, kurā katru sānu šķautnes viduspunktā pretējo šķautni redz taisnā leņķī. Tātad tās līnijas, kuras savieno šķautnes viduspunktu ar viņai pretējās šķautnes galiem, veidos taisnu leņķi. Nu, un ņemot vērā to, ka mums šeit ir darīšana ar taisniem leņķiem un ar viduspunktiem, varētu noderēt iespēja aprakstīt to visu ar vektoriņiem. Nu, un te galvenais neieviest vektoriņus pārāk daudzus. Uzzīmēsim virsotni tai trīsstūra piramīdai un atzīmēsim trīs dažādus vektorus un visu pārējo šajā bildītē var izteikt. Tātad pirmais būs vektors A, otrs būs vektors B un trešais būs vektors C. Un pārējais šeit savienojās un pārējās šķautnes ir attiecīgo vektoru starpības. Aprakstīsim, ko mēs zinām. Mēs zinām tātad, ka šķautnei A viduspunkts, kuru iezīmēsim citā krāsā, viņš redz savu pretējo šķautni taisnā leņķī. Tas nozīmē, ka šīm divām svītriņām, vektoriņiem, kurus mēs tūliņ iezīmēsim, tātad šis vektors, kas savieno viduspunktu ar šo šķautnes galu, un otrs vektoriņš, kurš savieno šo pašu viduspunktu ar otru šķautnes galu, ka starp viņiem veidojas taisns leņķis. Nu, tāds tur ir arī daudzās citās vietās, bet aprakstīsim šos divus vektorus. Viens no tiem ir, mēs pa bultiņu A virzāmies vispirms tātad pusceļu pretēji bultiņai. Tātad apzīmēsim šeit, šis ir gabaliņš, šis ir mīnus viena puse no A, un šī bultiņa savukārt ir C. Un tātad tā raustītā sarkanā bultiņa patiesībā ir mīnus viena puse A plus C. Nu un līdzīgi šī te priekšējā sarkanā bultiņa ir attiecīgi mīnus viena puse A plus B. Nu, un mēs zinām, ka starp viņiem ir taisns leņķis, tātad skalārais reizinājums starp šiem diviem vektoriem ir nulle. Atvērsim iekaviņas plus viena ceturtdaļa A reiz A. Tālāk būs mīnus viena puse A reiz B mīnus viena puse A reiz C un plus B reiz C, kur ar šiem punktiņiem mēs apzīmējam parastu skalāru reizinājumu. Tātad viena vektora ar garums reiz otra vektora garums reiz sīnus leņķim starp viņiem. Un ievērosim, ka šāda pati īpašība piemitīs arī citiem viduspunktiem. Tātad, ja mēs šeit apzīmēsim vēl arī uz vektoriņa B uzliksim viduspunktu un uz vektoriņa C uzliksim viduspunktu, nu tad tie visi vektori cikliski mainīsies un mēs iegūsim iespēju uzrakstīt vēl divas sakarības līdzīgas. Tātad es A vietā likšu B, B vietā C un C vietā A. Tātad uzrakstīšu citu sakarību, kura ir ļoti līdzīga augšminētajai. Vienkārši viņa pasaka kaut ko par citu taisnu leņķi, kas ir citas šķautnes viduspunkts. Šeit būs, piedošana, te ir reizināšana, viena puse B reiz C, viena puse B reiz A un plus C reiz A. Un tas viss, šis ir vienāds ar nulli un šis arī ir vienāds ar nulli. Un tad arī C reiz C
Mīnus viena puse C reiz A, mīnus viena puse C reiz B, plus A reiz B. Un tas arī ir vienāds ar nulli. Tātad visas šīs te trīs sakarības, pirmā, otrā un trešā, viņas izriet attiecīgi no tā, kā šie punktiņi, viņi redz savas pretējās šķautnes taisnāleņķī. Un tagad saskaitot to visu kopā, mēs iegūsim, ka viss pārējais noīsināsies, bet mēs iegūsim, ka viena ceturdaļa no A reiz A plus B reiz B plus C reiz C ir vienāds ar nulli. Nu, un šāda sakarība ir iespējama vienīgi tad, ja visi šie vektori ir vienādi ar nulli, bet nu tad tā neiznāk vairs trīsstūra piramīda. Nu, tādēļ tā ir pretruna, un līdz ar to nevar būt tā, ka no visiem šiem trim punktiņiem mēs pretējo šķautni redzam taisnāleņķī. Nemaz nerunājot par to, ka uzdevumā bija prasīts vēl par trim citiem punktiem. Arī par šo šķautņu viduspunktiem bija tāds pats nosacījums. Tātad iegūtā pretruna nozīmē, ka nav iespējama šāda piramīda.